Runāsim atklāti. Ko rīdzinieki patiesībā atzīmē 9. maija pie uzvaras pieminekļa Pardaugavā? Varbūt Latvijas okupāciju? Pozitīvu atbildi uz šo jautājumu sniedz tie cilvēki, kuri 9. maija nekād mūžā nebija uz turieni atnākuši, lai aprunātos ar pasakuma dalībniekiem. Šāda atbilde ir pilnīgi melīga un balstīta uz aizspriedumiem un naidpilnām fantāzijām. 9. maija pasakuma dalībnieki vispār neuztver otra pasaules kara iznākumu Latvijas politikas kontekstā. Viņi domā un runā par savu ģimeņu vēsturi, kara darbības šausmām un prieku, ko nodrošināja nacistu sagrave. Varbūt 9. maija piemiņas pasakuma dalībnieki svin padomju armijas militāro uzvaru, kas ir notikusi pirms 77 gadiem. Atbilde – jā, tādu cilvēku ir daudz, bet ne visiem no tiem šis aspekts ir galvenais. Tad seko nākamais logiskais jautājums. Ja padomju armijas militārā uzvara ir svarīga 9. maija pasakuma kontekstā, vai tas nozīmē, ka pasakuma dalībnieki pie monumenta Pardaugavā godina arī mūsdienas Krievijas federācijas armiju kā padomju armijas mantinieci? Daudziem mūsu tautiešiem šāja atbilde ir pieņēmama, lai gan tā ir muļķīga. Un daudziem mūsu ienaidniekiem šāda atbilde ir kā medusmaize. Šeit mēs novērojam Krievijas propagandas un Latvijas nacionālu radikāļu aizkustinošo vienpratību. Abas puses novelk vienlīdzības zīmi starp mūsdienu Krieviju un valstī, kas sagrava nacizmu, starp mūsdienu Krievijas armiju un vēsturisko sarkano armiju. Patiesība, mūsdienu Krievijai nav nekāda sakara ar uzvaru 2. Pasaules kara. Pareizāk sakot, sakars ir, bet tāds pats kā Latvijai, Ukrainai un citām bijušām padomju republikām, kuru dēli un meitas cīnījās, mīra un uzvarēja, lai mēs dzīvotu šodien. 2. Pasaules kara uzvarēja nevis mūsdienu Krievijas federācija, bet gan padomju tauta kopā ar antihitleriskās koalīcijas sabiedroto valstu tautām. Protams, 2. Pasaules karš ir vislielākā traģēdija cilvēces vēsturē. Un uzvara šajā kara bija vislielākā dzīves uzvara par nāvi. Attiecīgi, nolikdami ziedus pie pieminekļa pakājies 9. maijā, mēs pieminām kara upurus un pateicamies tiem, kuri sagravuši nacismu. Ziediem pie memoriāla pakājas 9. maijā nav cieša sakara ne ar Latvijas republiku, ne ar Krievijas federāciju. Tā ir piemiņas un pateicības izpausme nevis valstīm, bet cilvēkiem, kuri dzīvoja mīra un uzvarēja pirms 77 gadiem. Bet tie, kuri citīgi meklē 9. maija tradīcijas saistību ar mūsdienu Krievijas armijas godināšanu, tie ir nelieši vai propagandisti, kas mūsdienu apstākļos ir gandrīz viens un tas pats.